Lai Zvaigznā ABC izdotās grāmatas varētu lasīt un iegādāties pēc iespējas vairāk cilvēku Latvijā, apgādes ir izveidojis plašu grāmatnīcu tīklu. Šobrīd visā Latvijā ir 33 grāmatu veikali, taču apgādes Zvaigznā ABC izdotās grāmatas ir nopērkams visās Latvijas grāmatnīcās. Šis gads Zvaigznē ļoti nozīmīgs. Šis ir mūsu 30 gadu pastāvēšanas jubilejas gads. Sākuši kā šauri specializēta mācību grāmatu izdevniecība. Šobrīd mēs esam plaša profila grāmatu izdevējs. Galvenais mums, protams, ir latviešu autori. Mēs izdodam daļliteratūru, mēs to izdodam gan elektroniskā, gan papīra formātā, bet par savu misiju mēs uzskatām lasīšanas popularizēšanu. Un tāpēc šogad mēs esam izvēlējušies divus akcentus. Pirmais ir sadarbībā ar Zviedrijas vēstniecību, ir stends izstāde starp rindām. Zvaigznā ABC šeit ir izstādījusi Zviedru autori izdotās grāmatas, ko mēs esam tūkojuši. Tās ir latviešu lasītājiem šobrīd pieejamas. Tūkotāju darbs ir ļoti nozīmīgs. Tas arī ir latviešu valodas attīstībai svarīgs. Un tādēļ mums ir otrs stends, kur mēs sadarbībā ar Eiropas Savienības projektu Radošā Eiropa esam devuši lasītājiem labāko, kas ir šobrīd mūsdienu literatūrā, tūkoti no lietuviešu valodas, no dāņu valodas, no norvēģu valodas, vācu, franču valodām. Lieliska iespēja iepazīties ar brīnišķīgiem Eiropas autoriem. Zvaigzne šajos stendos grib parādīt, ka literatūra tas nav tikai tas, kas ir uzrakstīts uz papīra. Tas ir arī tas process, kas ir pirms un process pēc grāmatas. Tas ir sarunas par grāmatām. Tas ir svarīgas. Lasīsim grāmatas.